Esmu Baiva Bendika, biatlonista. Dažādos portālos bieži mūs dēvē par turistiem, bet ceru, ka es beidzot no šīs statusa esmu tikus laukā. Tā kā es dzīvoju Pārgaujas novada Rozalā, kas ir nosacīti lauki, tad jā, un tuvākā trasa mums atradās Priekuļos, tad vecāki mūs ar brāli gandrīz katru pārdienu veda uz treniņiem, uz Priekuļiem, un tas bija principā vairāk kā 30 km ceļā, un kamēr mēs brāli trenējāmies, tikmēr mamma sēdēja mašīnā, lasīja avīzi. Un tā mēs lēnām sākām savu ceļu uz biatlonu. Galvenokārt es varu tam, ka es tagad varu stāvēt uz vairāk simtu vērtām slēpēm un iet uz olimpiskajām spēlēm, tas viss pateicoties tētes smagajam darbam un viņa atbalstam un finansiālajam ieguldījumam, jo bez tā līdz šim līmenim man nebūtu iespējams tikt. Savu pirmo tetovējumu es uztaisīju par godu Latvijai, un šeit manas rokas ir 7 zīmes, kas dod man gan spēku, gan veiksmi, un es ticu, ka tas ir, jā, man papildus gan drošība, gan spēks, un es ticu tam latviskajam. Par sevi varbūt pēdējā laikā kaut ko ļoti ļauni neesmu lasījis, bet tāpatās ir reizēm, kad varbūt viņš tur ir šāvis pa vāverēm vai slēpojas apakaļ gaitā. Reizēm īstenībā pat tur ir ļoti labs humors, un es tā ļoti pie sirds to neņem un vairāk to redzu kā izklaidi. Gandrīz vienmēr visi pārsteidz, tu tiešām esi tik maziņa, vai tev tā plinta nav garāka par tevi. Tā ka, nu, bet pie tā pierodas, jo gan no bērnības esmu pie tā pierodas. Es ticu sev, un īpaši pēc 5. vietas pasaules kausā es tā beidzot pa īstam sev noticēju, kad ir iespēja tur aizķerties, un galvenais ir turpināt strādāt un atrast, kā sev pilnveidot, un viss ir iespējams. Domāju, ka pirmās olimpiskās spēles ir ļoti īpašas, jo ir cieši man, jo es tik daudz gadus strādājis, un varbūt pat reizēm šķiet, ka jā, kad vairāk nevis sev, bet es to gribu izdarīt dēļ ģimenes un radiniekiem, jo tieši viņi ir tie, kas mājās sēž pie ekrāna, un reizēm domāju, ka satraucās pat stipri vairāk par mani, un tāpēc gribu, domāju, ka arī viņi to ir pelnījuši, un gribas tādā veidā viņiem dot atpakaļ to, ko viņi ir ieguldījuši manī. Latvija, tu esi ar mani.